paņemam trīs punktus un no malas izskatās tā, ka nu, līdz pirmajam batu gulumiem, ja, tā kā mēs iesitām un kontrolējam spēli un šāk sarkana karta gan netraucēja mums, man liekas. Nu, protams, jā, pamodināja varbūt sākam spēlēt kompaktāk, jā, jo 10 spēlētāji mums bija tikai laukumā. Bet, kā es teicu, man liekas, ka netraucēja mums. Mēs parādījām, ka mēs esam nu, augsta klasa nekā pretinieki. Un mierīgi uzvarējām, jā, tikai vajadzēja iesist vienu otru vārtogumu, gan varam vēl iesist. Pilnīgi kontrolējām spēli. Nebija nervozitāte vispār, man liekas. Ka. Jā, paldies, jā, esmu atpakaļ, jā, jūtos labi, jo esmu priecīgs, ka jau trešā spēle, pamazam. Spēlu 15 minūtes, šodien jau man sanāca kādas 3,5 stundu, ja, nospēlēt. Nu, kopējā sajūta, protams, vajag, ka vēl sajūst to pašpārliecību, ja, bet šodien jau jūties gan fiziski, gan mierīgāk, labāk, ja, laukumā. Tā kā katru nedēļu jūtos labāk, un ceru, ka drīz būs mana labāka forma, ja. Jā, noteikti, tas ir izcēlis futbols, jā, spēlēt uz zalienē, tā smarža un pavisam cita lieta, jā, tā kā sintetika, tas ir kaut kas cits. Man tas, nu, tā, kaut kas jauns, jā, ilgu laiku nesmu spēlējis uz sintetikas un atkal uz zaļu lanku, un tā kā Eiropa, nu, patikami, jā, vajag spēlēt uz tādiem laukumiem vairāk nekā mēs spēlējam Latvijā. Vajadzētu visu sezonu spēlēt, tā, nu, diemžēl nesanās, jā.